Un tā, miļie draugi, kā jau vienmēr ievadā brīdinājums, ka mēs šos meditācijas vakarus ierakstam, un ieraksti būs pieejami mūsu draudzes mājaslapā, līdz ar to lūdzu ņemiet to vērā. Bet mēs šajā sezonā esam apstājušies pie daudzām un dažādām tēmām, kas saistās ar garīgajām praksēm. Ar to tīri praktisko, ko cilvēki ir darījuši, lai savu garīgo dzīvi veidotu. Ir īpaši šajā kristīgajā kontekstā, kurā mēs tiekamies. Un šajā un nākamajā reizē es gribētu pamazām šo tēmu tā kā noslēgt, labi apzinoties, ka ir palicis vēl daudz, kas no tā saraksta nepateikts, bet tajā pašā laikā, protams, visu mēs nevarēsim izsmelt, un tas svarīgais droši vien ir iedot to kopējo noskaņu. Un ir vēl kādas citas tēmas, ko es gribētu šajā sezonā paspēt ar jums pārunāt, tāpēc pamazām mēs to apkoposim. Un es to pieminu tāpēc, ka es kā vienu no tādām praksēm pieminēju citas starpā dievkalpojumu. Un tad, kad sākumā par to runājām, teicu, ka dievkalpojums ir īstenībā tēma, pie kuras ir vērts atgriezties atkal un atkal, ir īpaši pēc tam, kad mēs esam jau atkal detalizēti apskatījuši citas prakses, tāpēc ka tas ir kā tāds sava veida kopsavilkums visam, ja tā drīkst teikt, kas mūsu garīgajā kontekstā notiek. Un tāpēc, tuvojoties šai izskaņas daļai, es tad gribētu šovakar apstāties pie šīs tēmas par dievkalpojumu vēlreiz un pasvītrot vienu ļoti svarīgu lietu. Proti, tas, kāpēc mēs svinam dievkalpojumu, un es īpaši lietoju šo vārdu svinam dievkalpojumu, tā jēgu. Es pavisam nesen ieraudzīju uzrakstītu vienā sludinājumā, kur kāda teoloģa mācītāja Amerikas, nebet konkrētā Kanādā, viņa aicināja cilvēkus uz dievkalpojumu, un tur šis sludinājums, ja tā drīkst teikt, vai aicinājuma teksts, sākās ar tādu faktu konstatāciju, ka pirmdien sāksies atkal darba nedēļa, visi daudzie darbi, un tāpēc pirms tam atnāc un ievelc elpu un mazliet esi klusumā un dod sev laiku. Proti, tas varbūt izklausās tā ļoti piezemēti un sekulāri, ka dievkalpojums ir domāts tam, lai mēs iegūtu vispār spēku nodzīvot priekšā stāvošo nedēļu. Kādi varētu uzreiz teikt, nē, tur runa ir par dievu pielūkšanu, ne jau par mums. Mēs nedrīkstam reducēt dievkalpojumu uz kaut kādu izklaidēšanos vai iedvesmošanos. Bet es gribu vēst jūs uzmanību, ka stāsts īstenībā ir ļoti nopietns, jo tas ir sens Bībeles koncepts, ka cilvēks reiz nu ir viena būtne, kas nespēja normāli dzīvot, ja nemitīgi nav savienots ar savu dzīvības avotu, ar to zaru, vai pareizāk sakot ar to vīna koku, kurā mēs esam zari, ar to avotu, ar tām saknēm, no kuras mēs smeļam spēku. Cilvēks nedzīvo viens pats, viņš nevar iztikt bez citiem cilvēkiem un bez lielāka konteksta. Un tas parādās jau pirms visiem problemātiskajiem tekstiem. Nu, varētu teikt, varbūt grēkā krišanas rezultātā mēs te tādi švaki esam palikuši un tāpēc mums iet grūti. Bet, kā jūs zināt, Dievs radīja saskaņā ar Bībeles tekstu Ādamu un ielika viņu Ēdenes dārzā un izdarīja to pirms jebkādām problēmām. Un šajā dārzā bija sastādīti vai izaudzēti dažādi koki, no kuriem šis pirmais cilvēks bija aicināts ēst. Kas nozīmē, ka viņam gribējās ēst. Tas nozīmē, ka arī Ādams, šis nosacīti perfektais cilvēks mūsu mitoloģijā, mūsu priekšstatos, arī viņš nav pašpietiekams. Cilvēkam būtu, tas nozīmē uzņemt spēku. Un ir ļoti svarīgi to atzīt. Un es ļoti jūs aicinu tā līdz kaulam to saprast. Ka īstenībā, ja mūsu dzīvē nav regulāru iedvesmu savotu, enerģizējošu, paceļošu, jēgu iedodošu, tad visticamāk mēs ar laiku esam badā un ar laiku mūsu spēks mazinās. Tā ir šī senā intuīcija, kas atkal vada ne jau tikai kristiešus, bet vēl pirms tam arī jūdus, šajā atziņā, ka īstenībā cilvēkam ir nepieciešams nemitīgi uzņemt sevī labus garīgus impulsus un iedvesmu. Pie tam ļoti interesanti, ka, piemēram, padomu laikā
dievkalpojums bija praktiski vienīgā draudzes dzīves daļa vai instruments, kas bija lietojams. Un viss bija jāsapako šajos dievkalpojumos, un faktiski neko citu draudzes nedrīkstēja darīt, tāpēc, ka režīmam bija paniskas bailes, ka, ja cilvēki tur pulcēsies vēl kaut kādās citās kopībās, tad viņi noteikti tur konspirēsies un kaut kādas nelabas plānas kals. Un tāpēc dievkalpojums, jā, no to padomu režīms ļāva, vai ne, viņiem bija baila mazliet tik radikāli vērsties pret ticību, bet neko vairāk. Un varbūt no turienes, varbūt vēl kādu citu iemeslu dēļ. Arī šodien daudziem cilvēkiem dievkalpojums ir centrālais un dažkārt vienīgais viņu garīgās dzīves kopšanas instruments. Un šeit es gribētu sacīt, ka ja tas ir vienīgais instruments, tad varbūt tas ir mazliet pārspīlēti, jo īstenībā dievkalpojumā, lai cik daudz tur ir salikts iekšā, protams, nevar ielikt pilnīgi visu. Un nevar gluži tā sacīt, ka, ja es esmu svētdien atnācis uz dievkalpojumu, tad līdz ar to tiešām es šo nedēļu esmu nosedzis, man vairāk neko nevajag. Jo garīgā dzīve un garīgā izaugsme, kā mēs daudzreiz to esam pieminējuši, notiek mūsu ikdienā. Un tāpēc mēs šeit runājam par meditāciju, cits starpā kā par ikdienas garīgo praksi, kur mēs tad mācamies un veidojamies. Bet dievkalpojums ir šis kulminācijas brīdis šajā pārskatāmajā laika posmā, kas ir viena nedēļa, kuras mērķis patiešām, lai man piedod visi kritiķi, kuri grib ļoti garīgot visas lietas un tādos ļoti augstos terminos viņas skaidrot, es to visu cienu un respektēju, bet es pateikšu ļoti primitīvi. Dievkalpojums patiešām oriģināli kalpo kā tāds savdabīgs restarts vai enerģijas grūdiens. Pats vārds, ar ko dievkalpojums tiek raksturots teoloģiskajos tekstos, ir liturģija. Un šis vārds oriģināli nozīmēja kaut kā laba izdarīšana sabiedrības labā. Tas bija labs publisks darbs. Un līdz ar to liturģija vai dievkalpojums vai piedalīšanās dievkalpojumā ir labs darbs, ko mēs izdaram citiem un citi izdara mums. Dievs, protams, bet arī cilvēki. Mēs viens otram. Pie tā es vēl atgriezīšos, bet gribu uzreiz jau to pasvītrot. Mīļie draugi, īstenībā ar to, ka mēs saņemam spēkus, kurus mums kaut kādā brīdī jau sāk gribēties taupīt, jo mums viņi ļoti maz, mēs saņemam spēkus un mēs regulāri fiziski sanākam kopā. Neskatoties uz visu to, ko mēs ikdienā vai gandrīz ikdienā daram savā garīgajā ceļā, tam ir milzīga loma pie tā, lai mēs viens otru varētu atbalstīt, viens otru varētu iedvesmot. Jo dievkalpojums tātad ir norise, kurā ar savu klātbūtni es ļauju kaut kam notikt pie citiem. Ļoti svarīgi. Bet no otras puses tā ir norise, kurā kaut kas tiek izdarīts ar mani. Un kristietība ir teju vai nulles vērta, ja mēs viņu reducējam uz stāstu par to, kas man ir jādara. Mēs viņu pārvēršam vienā vai otrā morālas sistēmā. Daudzreiz esam par to runājuši. Kristietība ir tikai tad īsti nozīmīga, ja es varētu sacīt kādā brīdī, ka es sajūtu, jā, te kaut kas ar mani tiek darīts, man tiek reāli palīdzēts. Nevis vienkārši tiek pastāstīts visādas gudrības, un tad es nezinu, kā lai viņas visus īsteno, bet kaut kas ar mani tiek izdarīts. Un pieminat manus vārdus, tad, kad es sēžu viens pats mājās, es negribu nekādā veidā sacīt, ka Dievs nevar darīt brīnumus. Bet nu tā mazliet tā ikdieniši paskatoties uz lietu, tad, kad es esmu viens pats mājās, nav kam ar mani kaut ko izdarīt. Un tāpēc ir tas interesantais, ka tur, kur ir mana kontrole pār procesiem, tā ir viena lieta, bet tur, kur es esmu tajā lielākajā kopībā, tur sāk notikt kaut kas, kas ir tiešām pāri manam ego, pāri manam ierobežotajam skatījumam. Jebkurā gadījumā tātad dievkalpojums ir svinības. Un atceraties, ko mēs runājam pagājušajā lekcijā, cik svarīgi ir iemācīties vispār šo dzīvi svinēt, ieraudzīt viņā to skaisto un pozitīvo, kas tajā ir. Un atkal, kā tad es varu līdz tam nonākt? Īstenībā tur ir vajadzīgi šie apstākļi, šī vide un viss pārējais, lai es varētu kaut kā ļoti spilgti to pieredzēt un piedzīvot un pēc tam aiznest sev līdzi. Es zinu, ka jūsu viedoklis par to var būt ļoti dažāds. Bet
Man liekas, ka kaut ko no šīs idejas ļoti pareizi, un es zinu atkal, ka es satracināšu dažus savus klausītājus, bet nu, tāds es esmu. Ļoti pareizi kaut ko no šīm lietām saprot daudzas tādas draudzes, neobligāti pat harizmātiskas, kas tur, ziniet, mēlēs runā vai kaut kā, teiksim, uz brīnumiem ļoti lieliem pretendē. Bet draudzes, kuras mēs varam redzēt tajā pašā Amerikā un citās pasaules vietās, kur, ja jūs pavērosiet viņu dievkalpojumus, tad tas ir tāds liels šovs, kurā tiek izmantota mūzika un vispār ļoti kvalitatīva skaņa. Tur tiek izmantotas gaismas, krāsas, ekrāni, projektori, viss tiek filmēts, kur faktiski tur ir ērti sēdekļi, jūs saprotat, tā kā koncertā, tur ir amfiteātris, tur viss ir redzams, tur viss ir pārredzams. Respektīvi, tu nonāc vietā, kur tu vari saņemt, kur tu vari baudīt kaut ko. Kā tādu lielu, kā jau teicu, uzvedumu. Un tas pareizais tajā ir tas, ka tur ir šī intuīcija, ka dievkalpojumam ir jābūt pacilājošam. Piedošana par šo latvisko vārdu, jocīgs viņš ir. Viņam ir jārada šis pacēlums. Viņam ir jārada tas, ka tu atnāc ar tādu sajūtu, ka manā dzīvē ir tik daudz lietas un tik daudz problēmas un vispār es jūtos galīgi tur izsmelts un tā tālāk. Un ir kaut kādi soļi, kādi procesi, kā rezultātā es sajūtos, ka manī kaut kāda enerģija plūst, ka manī kaut kādi korķi tiek izsisti un es atkal sajūtos mazliet dzīves. Starp citu, internetu plašumos varbūt vēlāk varēs pie šī ieraksta pielikt klāt kādu linku, man bija savā laikā viena uzruna tieši par šo pacēlumu ideju dievkalpojumā, un es gribētu vēl ar vienu stāvēt pie visām tām idejām, kas tur tika teiktas, tā kā varēsiet paklausīties. Tas, kas ir problēma ar šīm mega draudzēm un šiem milzīgajiem koncertveidīgajiem dievkalpojumiem, ir tas, ka tur iztrūks daži ļoti būtiski elementi no, teiksim, klasisko baznīcas viedokļa, un tur šis pacēlums tiek panākts diezgan tehniskā, un brīžiem ļoti klajā un brīžiem mazliet no manas skatu punkta raupjā veidā. Nu, respektīvi, piemēram, ideja tāda. Cilvēks ir nomākts, šas sašļūtis, kaut kāds bezspēcīgs. Viņam nolaižušās rokas, problēmas nerisinās tik ātri, kā vajadzētu. Kā es varu viņam pacelt garstāvokli? Kā es varu viņu iedvesmot? Nu, protams, es varu spēlēt skaļus, foršu, mūziku, ja cevišķi viņš būs jauns cilvēks, viņam tas patiks, ne? Vecākiem varbūt mazāk. Bet arī forša mūzika, pacilājuši skaisti vārdi, viss tur tas viss notiek. Bet tu saproti, kas tur notiek, tas pacēlums tiek bieži vien ģenerēts ļoti tādā emocionālā līmenī. Tur tiek vienkārši darbinātas noteiktas stīgas, un, ka es klausos dažus no tiem runātājiem, tad man ir pilnīgi skaidrs, apmēram, kādi ir tie mehānismi, ko viņi kustina. Un tā enerģija netik daudz garīga, viņa ir vairāk tāda, nu, kā lai viņa nosauc, viņa ir tāda, nu, nosauks viņu par radošu enerģiju. Tā ir tāda emocionāla enerģija, kuras uzdevums ir tātad mūs mazliet sašūpot un iedot kaut kādu zināmu iedvesmu. Bet es esmu pārliecināts, ka cilvēks var sajusties iedvesmots, vērtīgs, mīlēts, pieņemts, gatavs dzīvot, gatavs iet uz priekšu. Arī tad, ja netiek vienkārši rībinātas bungas, ne jau tas ir galvenais. Arī tas ir viens no instrumentiem. Bet jūs piekritīsiet varbūt, un jūs varat lēnām pārdomāt savu pagātnes pieredzi, ka dažkārt tādu ļoti lielu sasildīšanu un tādu iedvesmu, ka es iešu un darīšu, un man var izdoties un izdosies, es varu dabūt arī nosacīti maigā un ārēji pieklusinātā veidā, kur kāds vai kaut kas pieskarās manai dvēselē. Tad, piemēram, klasiskajās baznīcās jūs redzēsiet to, ka, piemēram, dažkārt, nu, šeit Latvijā arī, bet arī, teiksim, citur pasaulē, Lielās baznīcas ir pilnas ar mākslas darbiem, protams, un mēs bieži vien uz viņām skatāmies kā uz tādiem muzejiem, bet viņas bieži vien ir vienkārši atvērtas. Un tu vari vienkārši ieiet šajā baznīcā un
tev pietiek ar viņas noskaņu, ar to vidi, ar to sajūtu, ka tu esi nonācis kaut kur citur, lai kaut kādas lietas tevī sakārtotos un tu izietu no tā laukā, nevis tādus, ar tādu sajūtu, ka es neko nevaru un īstenībā baigi slikti, bet ar sajūtu, ka es esmu piedzīvojis kaut ko mistisku, kaut ko īstu, kaut ko dziļu, kas mani ceļ uz augšu. Tāpēc es esmu mazliet skeptisks, ka pilnīgi visus cilvēkus nevar pacelt ar skaļu mūziku. Ir cilvēki, kurus var pacelt ar skaļu mūziku, un ir cilvēki, kurus var pacelt pavisam citos veidos. Un tas ir tāds jautājums par līdzsvaru, un droši vien varbūt pat īstenībā uz mums jāskatās uz to lietu ir pozitīvi tādā ziņā, ka cilvēki ir dažādi, un līdz ar to arī konfesijas ir dažādas, un arī piedāvājumi ir dažādi. Tas ir tāpat tās, kā droši vien visiem cilvēkiem vajag ēst, bet tas nenozīmē, ka viņi izvēlēsies vienu un to pašu restorānu vai vienu un to pašu restorānu veidu vai ēdienu veidu. Tātad tas, kā es jūs aicinu paskatīties vai skatīties uz dievkalpojumu, ir, ka tā ir dažādu garīgo prakšu tāda kolekcija vai tāds ļoti mērtiecīgs kopsavilkums, kur dažādi paņēmieni tiek rūpīgi aranžēti un likti kopā. Lai ar maksimālu varbūtību, teiksim tā, novestu cilvēku līdz dzīvot un mīlēt spējīgam stāvoklim. Un par šo tēmu tad es gribēšu vēl runāt mūsu sezonas izslēgumā, droši, izskaņā vairākas reizes, proti, ka tā šodien ļoti izplatītā, ļoti depresīvā noskaņa, kas daudzos cilvēkos ir. Viņa ir saistīta ne jau ar to, ka mūsu smadzenēs kaut kāda bioķīmija nedarbojas. Respektīvi, tā bioķīmija nedarbojas, bet tam ir iemesls, kādēļ viņa nedarbojas. Tas nav tā, ka pēkšņi miljoniem cilvēku pēc miljardiem evolūcijas gadu pēkšņi nefunkcionē serotonīna sistēma. Nu, mēs, protams, varam tā tam ticēt, bet tas ir tā bišķītiņa, nu, kā lai saka, nosacīta. Tas serotonīns reaģē uz kaut ko. Un viņš reaģē uz ļoti konkrētām lietām, viņš reaģē uz to, kas notiek mūsu attiecībās. Un līdz ar to faktiski depresija ir savu veidu simptoms tam, kas notiek mūsos kā sabiedrībā, mūsu, teiksim, ciešākajās attiecībās, kur it kā mēs esam kopā ar daudziem cilvēkiem un realitātē mēs esam aizvien vientuļāki. Un lūk, tieši tāpēc es to pieminu, ka tanī brīdī, kad tev ka tu nejūti to kopību, ka tu neesi ieslēgts tajā dzīvajā organismā, ko apostols Pāvils sauc par Kristus miesu, vai ko mēs mistiskajā veidā vispār varētu sacīt pagājušās lekcijas kontekstā, ka tas ir Dieva godība, kas šeit ir. Ja tu neesi ieslēgts šajās attiecībās, tad tu kalsti laukā. Un tu vari iedzēt kādu tabletīti un bišķi pacelt to serotonīna līmeni, bet tad laiku viņš nokritīsies vienalga atpakaļ. Tāpēc, ka viņš reaģē uz to, kas tavā dzīvē notiek. Un tev ir vajadzīgs pieslēgties pie šī bara sava. Tev ir vajadzīgs atrast savu kāsi, kurā lidot, savu baru, kam tu vari piederēt, savu cilti, kurā tu esi savējais. Un ja tu to atrodi, tad tu sajūties dzīves. Bet ja tu neatrodi, tu jūties ārkārtīgi traģiski, tu esi nomākts, nospiests un trauksmes pilns. Tāpēc, ka visos iepriekšējos evolūcijas laikmetos, tur, kur cilvēki ir palikuši vieni bez sava bara, tās ir bijis nāves briesmas. Un tāpēc vientulība mūsos dara šaušalīgas lietas. Un tas, ko dievkalpojums maina, tā tad vēlreiz ir, viņš ir domāts tam, lai mūsos sakustinātu šos mehānismus, ko mēs vieni paši nevaram sakustināt. No, okay, mēs varam iedzēt kaut kādu stimulējošu preparātu, bet mums vienkārši dzen kapā. Bet tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam radīt to vidi, kurā mēs saņemam to, ko varbūt mūsu ikdienā mēs nesaņemam. Tāpēc, ka mūsu dzīve ir tik tehniska un tik konkurences pilna, ka faktiski mēs nejūtamies kā starp savējiem, bet drīzāk kā vienā pasaulē, kurā faktiski cilvēkiem ir viena alga, un tai pašā laikā mums ir jācīnās par lietām. Un ja jums nav šāda sajūta, es garantēju, ka jums arī nav depresijas. Gandrīz simpumi. Un savukārt, ja jums ir depresija, ieskatieties sevi, un jūs atklāsiet tur ļoti lielu vientulību. Jebkurā gadījumā tātad stāsti par to, ka dievkalpojumam būtu jābūt vietai, kurā es sajūtos daļa no dzīva organismu, un šī sajūta sakustina mani, padara mani dzīvu.
Tas ir tāpat kā, ja tu esi gulējis uz rokas vai atspiedies uz rokas, un viņi ilgu laiku nekustās, viņi notirpst, viņi paliek nejūtīgi. Ja tu mēnešiem ilgi nekustini roku vai kājas slimnīcā, viņi atrofējas. Tieši tāpat, ja es neesmu bijis vajadzīgs, ja es neesmu bijis ieslēgts šajās attiecībās, es atrofējos, es žūstu kopā, es nīkstu kopā. Tad, kad es pieslēdzos, es sāku palikt dzīvs. Nevaru es to izdarīt viens. Paklausieties manī. Cilvēks nevar viens palikdams atrisināt vientulības problēmu. Un ja hipotēze ir pareiza, ka īstenībā depresija ir rāde uz vientulību, tad īstenībā, mīļie draugi, mēs nevaram vieni paši to atrisināt. Mums ir jābūt kopā ar citiem. Un pie tam jābūt ļoti konkrētos veidos, nevis caur Facebookiem, bet mums ir jābūt konkrēti fiziski kopā, kur es jūtu otru cilvēku, dzirdu viņu, redzu viņu, sastopu viņu. Un tāpēc tas, kas notiek dievkalpojumā, es aicinu jūs paraudzīties uz to, kā uz procesu, kurš mums palīdz tātad šīs lietas piedzīvot. Un es iziešu ļoti ātri cauri dažām svarīgākajām lietām, tāpēc, ka mēs esam jau par viņām faktiski runājuši iepriekšējās lekcijās, jūs to tūlēļ manīsiet. Bet es tātad gribētu sacīt, tur ir tātad vairāk soļi. Un pirmais, es vēlreiz pasvītrošu, ir solis, kas saucās atnākt uz dievkalpojumu. Atnākt uz dievkalpojumu. Un es vēlreiz atgriežos pie tēmas, ko jau ieskicēju. Tas, ka es esmu klātesošs dievkalpojumā, ir savā ziņā kalpošana tiem pārējiem cilvēkiem, kas arī tur ir. Jūs saprotat domu. Jūs ļoti labi zinat, kā tas ir, ka mēs uztaisīsim tagad balīti, vai mēs uztaisīsim kaut kādu, nu, teiksim, pasēdēšanu, un neatnāk cilvēki. Nu labi, ja kāds atnāk, ar ko es tur baigo kontaktu var nodibināt, tad es kaut kā nokompensēt to lietu. Bet principā neatnāk tie cilvēki. Un līdz ar to es saprotu, es nevienam neesmu vajadzīgs. Un dažkārt ir tā, ka tu ienāc baznīcā un tu saproti, jā, nu jā, nu jā, nu vēl viņi te kaut kādi te nāk, jā. Bet tu saproti, ka faktiski viss tas vilnis ir beidzies, vai ne? Un rezultātā, ko tad es te daru? Laikam es arī esmu vienkārši iemaldījies, vai ne? Respektīvi, tas, ka mēs esam klātesoši, ir viens veids, kā mēs kalpojam viens otram. Mēs izkustamies no savas līdzinējās vides, un mēs mācamies saprast, ka mums ir alternatīva. Un to draudze mums vienmēr ir mācījusi. Viņa sacījusi, tu dzīvo pasaulē, kurā ir kungi, tu dzīvo pasaulē, kurā tevi izspiedīs kā citronu. Bez problēmām, bez sirdsapziņas pārmetumiem, ja tu tur nomirsi, cilvēki pateiks, jā, nu, vispār jau traki, vai ne, tāds jauns cilvēks bija. Bet, nu, neko. Un mēs ejam uz priekšu. Respektīvi, pasaule, patiesību sakot, grib daudz ko no mums izspiest. Kas ir tas, kas mūs iedvesmo? Mūsu ģimenes. Mm-hmm. Kā tad? Tur ir sava lieta. Tur ir sava lieta, tur ģimene bieži vien grib, lai mēs ieguldam kaut kādas lietas. Nevienmēr mums tie stāsti tur ir ļoti veiksmīgi. Ja mūsu ģimenes būtu ļoti lielas, tad var būt vēl savādāk, bet viņas ir ļoti atomāras, viņas ir ļoti saskaldītas, tiklīdz man ir konflikts ar diviem cilvēkiem, man ir konflikts ar visiem maniem tuviem cilvēkiem. Un rezultātā es esmu laukā no visa. Respektīvi tas, ka man ir alternatīva vide, kurai es piedaru šis bars, kuram es pieslēdzos. Visdziļākajos psihas līmeņos tiek nolasīts kā pozitīva lieta. Un tāpēc nenovērtējiet to pa zemu, ka īstenībā šāda te garīga disciplīna būt klātesošiem ir ļoti svarīga. Nepavelta ebreju vēstulē tieši tā arī tiek sacīts, nepametiet savus sapulces. Ļoti interesanti. Kā tāds uzdevums un bauslis. Labi, es izraujos, es atnāku. Tas jau ir izkustēšanās. Sēžu savā mājā, visi slikti. Jūs saprotat domu, man ir jāizkustās. Neizdomāšu es, ka ir labi vienkārši sēžot un skatoties uz visu to, kas ir slikti. Man ir jāizkustās, man ir jāiziet laukā no tā. Eklesija, tie, kas aicināti līdz Kristam. Atceraties, mums ir bijušas lekcijas par to, ka mēs esam cilvēki ceļā. Otra lieta ir, ka tu ienāc baznīca sēkā. Un es piedaru pie tām konfesijām un pie tās pārliecības, ka baznīca sēka ir jāuztur labā līmenī, labā kvalitātē. Nevienmēr tas mums izdodas. Jā, starp citu, es aizmirsu pateikt, ka šī viss ir teorija. Tādā nozīmē, ka es nebūtu nesaku, ka mēs šeit visu to daram pareizi. Es saku, ka mēs daudz ko nedaram
Un tāpēc, ka mēs par to nedomājam, tāpēc, ka mums pietrūkst spēka, bet es domāju, par to runājot, mēs varam kāpināt to kvalitāti kopumā. Tad lūk, mēs atnākam uz baznīcu, un te man jācitē savulaik mācītājs Juris Rubens, tad, kad viņš lasīja iesaicis lekcijas, tad es esmu dzirdējis, ka viņam šādi tad uzdeva jautājumu, vai vienreiz vismaz uzdeva jautājumu, nu kad tad sākas divkalpojums? Zin kā, nu, tu atnāc baznīcā, tur forši, tur visiem var parunāt, tur tā, pastīties, tagad mūsdienās tur vēl telefonā un tā. Tad sāk zvanīt zvans, nu, varbūt, ka tad jau jāsāk likt to telefonu nostā, varbūt vēl var, zin kā, zvans ir tiem, kas nāk, vai ne? Tad sāk spēlēt, nu, bet vēl spēlē tikai ievadu, vai ne, tad būs dziesma, nu, varbūt, kādā dziesma sākās, nē, bet mācītājs vēl ceļš savā istabā, varbūt, ka tad, kad viņš iznāk ārā, vai vēl lēlāk, tad, kad viņš sāk runāt, vai ne? Respektīvi, ar ko sākas divkalpojums. Un ziniet, kāda bija atbilde ar to brīdi, kad tu ienāc baznīcā? Vienalga, vienalga, cik ātrāk vai ne. Tāpēc, ka pati šī ēka, kā jau teicu atkal, ir tā, kas rada noskaņu. Manā dzīvē ir ne tikai mana virtuve vai mana darbistaba piekrauta pilna ar visu, ko viņi ir piekrauta, un manas pagrabs un mana mašīna, kurā es papat lielāko daļu laika ārpus mājas. Labi joks. Bet, vārds sakot, es... Manā dzīve, manā pasaulē ir arī kaut kas skaists. Un šī māja man atgādina to, kas ir tā vide, kurā es esmu. Atceraties atkal pagājušo lekciju, mēs runājam šī pasaule kā tāda skaists dārs, kas liecina par neredzamo. Un tieši tāpat arī baznīca ir tā, kas liecina par neredzamo. Bet mūsu attieksme pret to, protams, ļoti veido šo pieredzi, šīs pieredzes kvalitāti. Katrā ziņā... Šī ēka mums atgādina par to, ka dzīve nav tikai vāveres ritenes. Un tas ir pirmais atgādinājums par to, ka mūsu dzīvē ir arī kāda klātesoša garīga dimensija. Cilvēki cēla tos torņus baznīcām tik augstus, ne tikai, lai zvanus varētu uzkārt un lai viņi varētu tālu sadzirdēt, bet cēla augšā šos torņus, tāpēc, ka tā patiešām ir tā kā tāda vertikāla. Tā kā tāds atgādinājums, ka ir vēl kaut kas, uz ko mēs varam skatīties. Tad... Normālos apstākļos divkalpojumi, vismaz tradicionālajās baznīcās, sākas ar vienu vai otru veidu atsauc uz trīsvienīgo Dievu. Piemēram, mūsu divkalpojums sākas Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Žēlastība jums un miers no tā, kas ir, kas bija un kas nāk. Kas ir šeit? Te ir vēl viens moments. Divkalpojums sākas faktiski, nu labi, tur ir dziesma vēl pa vidu, pa dziedāšanu mēs runājām, es nepieskaršos pie visa. Bet... Dievkalpojums sāks ar to, ka tu apzinies, kā priekšā tu esi. Respektīvi, kristieši uzskatījuši vienmēr ir, ka mēs mēdzam aizmirst lielo kontekstu. Atkal un atkal. Mēs tajā savā bildītē iegrimstam detaļās. Mēs tur ņemamies un mēs neredzam, kā priekšā notiek mūsu dzīve. Un Dievkalpojums sāks ar to, ka viņš mums atgādina šo lielo kontekstu. Kā priekšā mēs esam. Mūsu problēma ir, ka aiz kokiem mēs neredzam mežu. Aiz visiem detalizētiem dzīves notikumiem neredzam Dievu godību, Dievu klātbūtni. Un šie ievadu vārdi, šīs trīsvienīgā Dievu vārds, ir tas, kas raksturo mūsu kā kristiešu izpratni par Dievu. Ko mēs pielūdzam? Tēvu, Dēlu un Svēto garu. To visu avotu, kurš parādās noteiktā loģikā, domāšanā, vārdā, logosā, kas parādās kā pneuma, kā gars, kā dvaš, kā enerģija, kā kustība. Un vienlaiks tas ir viens vesels. Tas ir tas, kas visu ir radījis. Un atkal, draugi, es esmu pilnīgi pārliecināts, mēs skrienam pārtam, bet īstenībā, ja mēs mācētu to saprast, ka mēs visi esam sapulcējušies šī viena Dieva vārdā, mēs spētu saprast, kā tas ir, ka mēs noskaņojamies uz vienu viļņu. Mēs noskaņojamies, kā jau teicu, uz jautājumu, kas ir tas, kā priekšā mēs esam. Un ziniet, kas tas ir? Kas bija, kas ir un kas nāk. Kas būs? Respektīvi esošais. Tas ir, kas ir, kā priekšā mēs esam. Tāda parasti divkalpojumos ir grēksūdze. Par grēksūdze arī mums bija atsevišķa lekcija. Un tikai atgādināšu, ka grēksūdze kristīgajā izpratnē nenozīmē sevi šaustīšanu, lai gan dažiem mācītājiem tā patīk to mācīt. Īstenībā tas nozīmē atbildības uzņemšanos par savu dzīvi. Nu, tā ideja apmēram tāda. Divkalpojuma sākumā. Kā priekšā es esmu? Kas ir Dievs? Tas, kurš visu ir radījis? Un paklausieties, draugi, es atvainojos, ka es tā lēkāju, bet es gribētu, lai jūs lūdzu vēlreiz aizdomājieties. Ja es saprotu, ka es par Dievu saucu to, kas ir visu radījis,
visu. Tajā jau ir milzīgs miera un tāda iedrošinājuma avots. Jūs saprotat ideju? Tāpēc, ka tad, kad es esmu tajā bildītē iekšā, man tur vai ne visādi plāni, un es mēģinu atšifrēt lietas un saprast, kas ir pareizi. Bet, ja es saprotu, kā priekšā es esmu, ja es saprotu, ka tas ir Dieva darbs, es pilnīgi savādāk varu visu redzēt. Un grēksūde savukārt tātad ir aicinājums sevi ieraudzīt tajā. Un šeit es gribētu likt jums pie sirds, ka dievkalpojums tātad, ko viņš mums pasaka? Viņš pasaka, ka mēs visi esam cilvēki ceļā. Tas ir, ko grēksūdze nozīmē. Neviens mēs neesam tāds, lai mēs varētu pateikt, man nav kur augt, man nav nekas, ko savādāk darīt, es esmu vienkārši perfekts. Nu, tāds cilvēks, tiksim, ir ātri jāved pie gaismas, un grēksūdze viņam piespiež viņu pateikt šos vārdus, kas ir jāpasaka. No otras puses cilvēks atnāk un saprot, viss ir slikti, viss ir slikti, es esmu pats briesmīgākais cilvēks pasaulē. Nē. Nē, tev ir dota Dieva piedošana un Dieva žēlstība un Dieva mīlestība. Un, kā jūs zināt, viens no lielākajiem ticības noslēpumiem ir, kā savienot savā psihē, savā pasaules izjūtā šīs divas lietas. Es esmu procesā, es esmu jau mīlēts, un vienlaikus man ir iespējas un savā veidā arī tāds pat zināmā mērā pienākums iepretī citiem augt un veidot. Cilvēki to nemāk sabalansēt. Un no tā rodas ļoti daudz depresijas, ļoti daudz trauksmes, ļoti daudz bezspēka. Grēksūdze saliek šo lietu kopā, izveido šo līdzsvaru. Tātad man ir dota piedošana. Un tas ir brīnišķīgs kristīgs vārds, kā mēs esam to runājuši. Piedošana nozīmē, ka ir problēmas, bet vienlaikus ir iespēja doties uz priekšu. Man nav jānoliedz tas, ka ir problēmas, lai es varētu iet uz priekšu. Tad dievkalpojums turpinās ar virkni tādiem slavas dziedājumiem, klasiskais dievkalpojums. Tātad pēc grēksūdzes tas ir ļoti interesanti. Tātad ir gods Dievam augstībā, tā ir eņģeļu dziesma, vai ne, kā jūs zināt, kad viņi slavē Kristus piedzimšanu Betlemē. Tur ir Kirie Leison orģinālā vieta arī. Un vēl pirms tam īstenībā parasti pēc grēksūdzes ir bijis tā vieta, kur dzied tās nedēļas psalmu. Nu, mēs viņu nedziedām, mēs viņu mācītāji tur lasam, tā saucamo introitu. Bet atkal tā ideja bija, ka tas būtu jādzied. Mums tikai nevienmēr mēs tam, nu, vācīkot, tas ir tāds organizātoris dabas jautājums, spēt vienmēr dziedāt smuki psalmus katru dienu. Nē, bet katru svētdienu. Bet mums būtu jādzied. Tāpēc, ka atceraties, ka par ko es stāstu, ka īstenībā tanī brīdī, kad tu esi sapratis, es esmu Dievu priekšā. Es esmu ceļā, es esmu puteklis no vienas puses, bet no otras puses Dieva bērns. Tas ir tas brīdis, kad ir laiks atvērt savu sirdi. Un tur ir gan šī eņģeļu dziesma, kā jau teicu, gan cilvēku dziesma, jo Kirie Eleison, kungs apžēlojies, ko mēs esam pielikuši klāt pie grēksūdzes, jo likās tas tā ļoti organiski. Šis dziedājums oriģināli bija dziedājums, ar ko sagaidīja Romas imperātori. Un tas tā tad ir tāds no slavas dziedājums kaut kam ļoti skaistam. Un es gribētu, lai jūs no manis šovakar paņemat līdzi, ka dievkalpojumā mēs tiešām tuvojamies kaut kam bezgala lielam, kas ir Dievs. Lūk, vai ne, debesu ķēniņš, tur imperātori, imperators, kungu, kungs. Bet vienlaikus mēs viņam varam tuvoties bez bailēm ar tiešu pieeju. Un tas senajiem kristiešiem bija absolūti svarīgi. Ziniet, kāpēc romieši viņus baroja lauvām? Nemaz tik bieži, bet nu labi. Baroja lauvām. Kāpēc? Ne jau tāpēc, ka romieši nevarētu pieļaut, ka cilvēki tic visādiem dīvainiem dieviem. Viņiem bija pilnīgi vienalga, kam tie cilvēki tic, lai viņi tic, kam viņi grib. Bet kristieši teica, Romas imperators ir tikai kalps krustā sistā priekšā. Jo krustā sistais ir Dievs. Un Kristum pieder visa vara debesīs un virs zemes. Un Romas imperators ir par tik, par cik Dievs viņam ir piešķīris šīs tiesības. Kā Jēzus sacīja Pilātam, ja tev tas nebūtu dot no augšienas, tu neko nevarētu par mani. Un romieši šo nevarēja pieņemt. Ka ir kāds, kurš saka, ka šis Romas varas notiesātais noziedznieks Jēzus ir ko?
svarīgāks kā Romas imperators. Nu, pēc kā tas orži? Tas orži pēc lielām problēmām. Tas orži pēc dumpja, tas orži pēc tā, ka kāds tūlīt mēģinās pārņemt varu, un ka vispār te cilvēki taisās uz dumpi un valsts nodevību. Un nāves soda piesprieda tikai par valsts nodevību, ne jau par kaut kādiem sīkumiem vai par to, ka tu domā jocīgi. Un viņi spieda kristiešus ziedot imperatora bildes priekšā. Lai sacītu, ka viņa vara ir dievišķa, un bija, kas pretojās tam. Viņa teica, jā, nē, viņa vara nav dievišķa, viņa ir pakārtota tam, kas ir Kristus. Un viņiem tas bija svarīgi tāpēc, ka katru svētdienu viņi stāvēja tā priekšā, kas ir īstais imperators. Un tas viņus darīja brīvus. Jā, protams, vēl ar vienu ārējie dzīves apstākļi, vēl ar vienu, jā, bet tu zini, kam tu piederi. Un es to gribētu pārtulkot mūsdienu kontekstā, iedomājieties, kā tas ir, ka mēs jūtamies, ka mūs apspiež, ka mēs jūtamies, ka mūs izsmeļ, ka mēs jūtamies, ka mums nedod dzīvot. Ja tā ir vienīgā realitāte, nu kā mēs varam nebūt depresīvi, kā mēs varam redzēt jēgu tam visam? Mums ir jātic, mums ir jāpievērš uzmanība tam, kurš ir pāri par visiem spēkiem. Un vienlaikus, ka mums ir pieeja, katram atsevišķi ir tieši pieeja. Tā bija tā absolūti jocīgā kristiešu jaunatklātā ideja. Visi ir imperatora bērni. Visi ir dieva bērni. Lielā imperatora bērni. Un viņi var nākt pie troņa pavisam savādāk. Ne kā kaut kādi vergi un padotie, bet kā tādi, kas jārespektē šo lielumu, bet vienlaikus pazīst viņu kā savu tēvu. Šeit ir vēlreiz vieta atgādināt tātad mūzikas lomu, vēlreiz vieta atgādināt, ka dievkalpojums sāk celt mūs uz augšu, ka tad, kad viņš mums ir parādījis, kā priekšā mēs esam, tad, kad viņš ir parādījis to līdzsvaru, ka mēs esam ceļā, un ir okay, ka mēs esam ceļā, un tas ir labi, ka mēs esam ceļā, un mēs tādi, kādi šobrīd esam, ar visām problēmām, ar kurām mēs netiekam galā, tādus Dievs mums ir gribējis. Tu domājat, ka viņš mūs radīja, tad viņš nezināja. Viņš skatījās uz jums, uz mani. Domāja, nu, tas būs cilvēks. Nekā. Nē. Viņš teica, man patīk. Viņš visu mūžu cīnīsies ar šo problēmu. Bet es gribu, lai viņš ir. Jo beigās no viņa kaut kas varētu iznākt. Respektīvi, Mēs esam aicināti saprast, ka tad, kad mēs ieraugam šo Dievu akceptu, tas ir tas brīdis, kad mēs varam pacelt savas sirdis, mēs varam sākt kāpt uz augšu. Un šajā kāpšanā uz augšu ir nākamais elements, kas ir dievkalpojumā lasījumi. Un senie kristieši lasīja no Bībeles ļoti daudz, tāpēc, ka viņiem vienkārši nebija Bībeles. Respektīvi, tas bija dārgs pasākums, vajadzēja lasīt priekšā, tāda audio grāmata. Bet jebkurā gadījumā, viņi tātad lasīja šos tekstus, kāpēc? Arī par to esam runājuši iepriekšējās lekcijās. Proti Bībele kā grāmata, kura palīdz mums atkal sakārtot mūsu domas, iegūt pareizus priekšstatus, iegūt iedrošinājumu, spēcinājumu un ierosmes visai mūsu dzīvei. Bet ir viens priekšnosacījums, draugi. Ir jābūt tiem iepriekšējiem soļiem. Tev ir jābūt mazliet izrāvušamies no savas vides, jo, ja tu sēdi savā depresijā, tumšajā alā, tev ir liela iespēja, ka tu izdarīsi, kā mēs esam to runājuši, no visa tā, kas tu tajā vēstulē rakstīts, tu atradīsi to vienu teikumu, kurš izklausās tā, ka ar tevi cauri. Nu jā, nu tur ir viss kaut kas labs teikts, ka Dievs ir mīlestība, bet ir teikts, ka viņš dada. Un viss. Un tas noteikti ir pa mani. Tāpēc man ir vajadzīgs vispirms zināms jau terapeutisks konteksts. Lai es varētu Bībeli lasīt. Tāpēc viņi taisīja, senā baznīca taisīja speciālus dziedājumus, speciālas procesijas. Pirms mēs lasam Bībeli, mēs noskaņojamies. Mēs viņu nelasam tajā parastajā uztversveidā. Mēs viņu lasam kā Dieva mīlestības vēstuli mums. Kā kaut ko ļoti, ļoti skaistu un vērtīgu. No tā, kā mēs klausāmies, ir atkarīgs tas, ko mēs sadzirdam. Un es jūs aicinu dievkalpojumos, un šajos lasījumos vienmēr mēģināt sadzirdēt nevis to briesmīgo, bet to iedrošinošo. Iedrošinājumu augt, brīdinājumu nedarīt muļķības, bet visvairāk iedrošinājumu attiecībā par to, ka Dievs
mūsu dzīvē darbojas. Kā jau teicu, senajā baznīcā teksti bija garāki. Mūsu problēma ir, ka viņš ātri nolasa, pa vidu pasakdienu teikumu atkal otru nolasa un jau ejam tālāk. Tur, protams, bija bišķiņ garāks tas periods. Bet vienkārši atkal, ja, ir šie teksti. Un jo viņi mums ir pazīstamāki, jo vairāk viņi iedarbojas. Un tad šos tekstus parasti komentēja. Jau senajos laikos. Īstenībā teorija saka, ka Marka evaņģēlijs tādā veidā ir tapis, ka apostols Pēteris gāja no sinagogas uz sinagogu sludināt tātad savu vēsti, izpratni par Kristu, un viņš nemitīgi, ko viņš darīja, viņš paņem vecās derības tekstu, piemeklēja kaut kādu epizodu no Jēzus dzīves, pastāstīja kaut kādu epizodu no Jēzus dzīves, un pēc tam komentēja, ko šī epizode nozīmē. Un Marks esot vienkārši pierakstījis šos viņa atmiņas un salicis kaut kādā daudzmaz secībā. Tad lūk, sprediķis, un tagad es sev saku, sprediķim vajadzētu būt celsmīgam. Viņam vajadzētu būt vairāk tādam uz augšu ceļošam, nekā izglītojošam un lekciju veidīgam. Nu labi. Lielākā māksla ir patiešām cilvēku sirdi sasildīt. Pie tam nevis caur lētu emocionālu sašūpošanu, bet caur to, ka mēs patiešām iedodam šo būtisko saturu. Ja. Un tā ir milzīga māksla. Ļoti grūta īstenībā. No vienas puses jau nē. Tajos brīžos, kad izdodas vienkārši būt uz tā viļņa pašam. Bet dažkārt tā ikdiena jau ir tāda, ka tu arī saskaries ar visādām reālijām. Un tanī brīdī, teiksim, būtu šī viļņa nevienmēr ir viegli un vienkārši. Tā galvenā ideja vēlreiz ir, sprediķim vajadzētu mūs tātad iedvesmot. Un tā ir mana vaina un daudz manu kolēģu vaina, ka mēs mīlam runāt par to, kā vajadzētu uzvesties, un tas ir labi, vajag to, bet vēl daudz vairāk mums būtu jārunā par to, ko Dievs mūsu dzīves dara. Un ka mēs drīkstam cerēt, un ka mēs drīkstam ticēt, un ka mēs drīkstam justies vērtīgi. Ja. Atkal, daži šī amerikāņu sludinātāji to pārvērš, pārskrūvē, manuprāt, atkal otrā virzienā, ka visu laiku vienkārši, vai ne? Viss ir labi, ja. Nu, tas arī kādreiz lēti, tu vienā brīdī saproti, nu, bāc, nav jau tik labi, ja. Bet tāda patiesa dziļa sajūta, ka es esmu mīlēts, un šie teksti ir pa mani, un te man ir dots atbildes un glābiņš. Tas ir tas, kas ir tas mērķis. Tad savukārt responsā ir ticības apliecība, un šeit tas svarīgais ir tas, ko mēs lekcijā par afirmācijām runājām, par šiem te tekstiem, kurus atkārtojot mēs nostiprinamies, mēs ieejam zināmās emocijās. Tātad, sakot šo ticības apliecību, mēs vēlreiz nostiprinam savu pārliecību par to, kā šī pasaule būvēt. Un ja jūs ievērojat, vēl es tikai vienu mazu teikumu par ticības apliecību, viņas centrālā pirmā daļa ir, kas saka, ka Dievs ir visu radījis. Fine. Tas ir tas, ko mēs pielūdzam, nevis kaut kādu tur vienu vai otru dievību, kas tur atbild pa govīm vai pa ko tur, kas nu mums ir aktuāli. Bet mēs pielūdzam to vienīgo, kas ir visu radījis, redzamo, neredzamo, debesis un zemi. Un tad ir lielākā daļa, kas ir stāsts par to, kā Jēzus ir nācis. Pie tam nevis, ko viņš ir mācījis. Es ticu uz Jēzu, kurš mācīja, ka vajag labi uzvesties un piedot savam ienaidniekam un mīlēt visus un griezt otru vaigu. Nekas no tā. Vienkārši Jēzus nāca, cieta, mira, tika guldīts kapā un tā tālāk. Viņa dzīve, kas bija no kristīgā viedokļa, tātad šī te Dieva intervence, tā Dieva iejaukšanās, tas Dieva sanācijas projekts, ar ko viņš to mūsu bankrutējošo biznesu glābi. Vienkārši ieguldot sevi. Vienkārši atdodot sevi. Un vēl viens aspekts ir, ka šo ticības apliecību kopīgi skaitot. Un es zinu, ka dažiem cilvēkiem tas ir ļoti grūti. Es laikam esmu stāstījis jums to piemēru, kā reiz pēc viena, tas pirms daudziem gadiem, pēc viena iesvētība divkalpojuma, es beidzu divkalpojumu mierīgi dodos mājās, zin kā. Un pie vārtiem pa visu ielu runā cilvēks pa telefonu. Nu, es domāju, es vienīgais, nevienīgais to dzirdēju. Un vienīgais, ko es dzirdēju kā mācītājs, es tomēr to tā ļoti ņēmu pie sirds, un tāpēc es jums to atstāstīšu. Cilvēks teica, kā tādi mērkaķi? Visi reizē ceļās, visi reizē sēžās. Tālāk es nedzirdēju, bet es sapratu domu. Ja? Cilvēki uztver dažādi. Cilvēki uztver dažādi. Bet tas ir vienojošs moments.
ka šajā ticības apliecībā mēs pieslēdzamies pie tā, ko mēs esam ticējuši, ko mēs esam pārņēmuši no cilvēkiem vēl pirms mums. Tā ir kaut kāda identitāte. Draugi, tas ir ļoti svarīgi. Te nav vienkārši Indulis Paiņš atnācis un pateicis, ka būs jau labi. Te nav stāsts par to, ka jūs esat izdomājuši, ka varētu būt tā. Te ir stāsts par to, ka mēs piederam šim veselumam, šai struktūrai, šai kultūrai, kas mūs īstenībā padara par kristiešiem. Ja? Un cita starpā tas ir tas, kas mūs māca ticēt labajam, ticēt tam, ka ir nākotne, ticēt tam, ka ir jēga. Jo kristieši saka, ja tu tagad skaties uz esošo dzīvi, tad tur ir daudz iemeslu būt izmisušam. Un sacīt, viss iet uz galvu. Tūlītās mēs vienkārši viens otru nosvilināsim un cauri būs ar šito visu. Mēs ticam. Un atceraties, ko esam runājuši, ka ticība kristietībā nozīmē izvēli ticēt labajam nākotnē jēgai mīlestībai. Un tikai ticība ir tā, kas to padara iespējamu. Respektīvi, tikai tad, ja tu tici, ka ir jēga, tad arī viņa priekš tevis ir. Ja tu saki, jēgas nav, tad faktiski viņa arī nav. Tas ir tāds izvēles jautājums, pozīcijas jautājums. Un tāpēc nenovērtēja to pa zemu. Šeiksim, tie senie kristieši uzskatīja, tas ir ļoti svēts moments. Es apliecinu ticību. Man iet grūti. Brīžiem es nesaprotu, kā tie mirušie var augšām celties. Miesīgi. Brīžiem man ir grūti ar kaut ko citu. Ieņemts no jaunavas Marijas. Vai vēl kaut ko. Nu, tur ir daudz tādas lietas, pie kurām var apstāties. Bet es to saku, es ieju tajā iekšā. Jo tas ir vienots pasaules redzējums. Un šeit es vēl tikai noslēgumā pie šīs daļas. Mīļie draugi, teoloģija ir tā kā tāda pabeigts stāsts. Un tikai tad viņi īstenībā darbojas. Jo visas ilūzijas rodas no tā, ka tu uzbūvē kaut kādu mazu tādu fragmentiņu, viņš izskatās ļoti skaisti. Līdz brīdim, kamēr viņš netiek ielikts citā kontekstā, un tad tas īsti nedarbojās, vienkārši nav. Un tikai tad, kad ir izveidota visaptveroša sistēma, tu īstenībā var redzēt, kā lietas tajā saskana. Tāpēc ticības apliecība ļoti spēcīga. Tad seko lūkšana. Un par lūkšanu arī esam daudz runājuši, bet pats galvenais lūkšanā ir tas, ka viņa māca mani uzticēties. Viņa māca mani uzticēties, ka mana dzīve un viss, kas man ir svarīgs, ir tā rokās, kas visu ir radījis un visu ir veidojis. Jūs saprotat, lūkšana ir fantastiska lieta. Es tā kā saprotu, ka kaut kas nav tā kā vajag, un es lūdzu, un es ceru, ka notiks tā, kā tam vajadzētu, manuprāt, notikt. Un, protams, es dažkārt pārprotu, un labi vien ir, ka nenotiek tā, kā es gribu. Bet vienlaikus es zinu, ka mana dzīve ir Dieva rokās. Un šo sajūtu es nevaru nekā savādāk dabūt kā lūdzot. Dažkārt vienīgais, ko es varu darīt ar savu dzīvi, ir lūgt. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē sacīt, es tiešā veidā nevaru neko ietekmēt. Ja nenāks, ja tā drīkst teikt, tēvs, kurš visu ir radījis, ja viņš jau pie radīšanas nebūs paredzējis šo situāciju, ko viņš ir paredzējis, bet tas tā. Ja viņš nebūs paredzējis šo situāciju jau pie radīšanas un nebūs atradis risinājumu, tad nebūs risinājumu. Bet es ticu, ka viņš mani redz, viņš jau toreiz mani redzēja, viņš mani tagad redz, un viņš redz visu. Un tāpēc es ticu un zinu, ka manā dzīvē notiks tā, kā tam ir jānotiek. Un tāpēc tas ir ļoti svarīgs sakārtojošs un pacilājošs notikums. Ņemiet vērā, Dievs vada šo pasauli nevis no ārpuses, izstiepjot lielu roku, jo redz, es te lūdzu, un viņš saka, aha, jā, nu vispār baigi interesanti, nu labi, un viņš iejaucās un kaut ko izmaina. Un par to laiku otrs saka, bet Dievs, es jau gribēju, lai šodien nelīst, man šodien ir kāzas, viņš lūdza, lai līst, jo viņam tomāti iet bojā, bet kāzas ir svarīgākas. Un Dievs saka, ko lai tagad dara? Respektīvi, patiesību sakot, mūsu detalizētie lūgumi, protams, var būt ļoti dažādi, bet Tēvs iejaucās nevis no malas, bet viņš iejaucās no pagātnes. Ticat man. Tas ir tāpat, kā uz zemes radās dzīvība noteiktā brīdī, saskaņā ar vēsturi. Un
tas bija paredzēts jau no sākuma, ka viņi noteiktā brīdī notiks. Un tieši tāpat mūsu dzīvē Tēvs dara lielas lietas, atsūtīdams palīdzību īstajā brīdī. Kā tas notiek, tā ir pilnīgi mistērija, mēs varam uzkārt savu smadzenes mēģinot to saprast, bet mēs zinām, ka tas notiek. Un mēs zinām, ka tai lūkšanai ir ļoti liels svars, jo tā palīdz ne tikai tam notikt, bet tā palīdz arī mums pieņemt mūsu dzīvi un dzīvot un piedalīties pie Dieva darba. Nu, un tad pēc lielās lūkšanas ir pats, nu, specifiski kristīgākais dievkalpojuma elements, proti svētais vakarēdiens. Par to arī esam runājuši iepriekšējās reizēs, tāpēc visu jau zinat. Bet pie svētā vakarēdiena tātad gribu akcentēt vēlreiz to, ka Jēzus saka, to dariet mani pieminēdami, un viņš lieto vārdu anamnesis. Viņš aicina svinēt šo mielastu, veicot anamnesis. Un anamnēze, kā jūs zināt, jā, ir atcerēšanās. Vienkāršotais vārds nozīmē, ja, piemēram, cilvēkam tiek veikta, tur, nezinu, medicīniskā anamnēze, ja, tas nozīmē, ka viņš, viņš izstāsta visu to, kas ir bijis, un mēs pierakstam visu, kas līdz šim ar viņu medicīniski noticis, un tad mēs zinām visu to pārskatu. Bet anamnēzes oriģināli nozīmēja atcerēties tādā nozīmē, ka padarīt atkal klātesošu, aktualizēt kaut kādu lietu. Tas ir tāpat kā, piemēram, nu nezinu, ja man ir kādas attiecības, man ir svarīgi aktualizēt šo attiecību nozīmi. Man ir svarīgi aktualizēt, kas es esmu. Man ir svarīgi aktualizēt, ko tas otrs cilvēks man nozīmē. Man ir svarīgi atcerēties ik pa brīdi. Un tā nav runa par to, ka es, piemēram, ka es skatos uz savu bērnu un es atceros, ka viņš ir mans bērns un ka principā man nevajadzētu uz viņu vienkārši kliekt par to, ka viņš tur kaut ko nepareizi dara, bet kaut kādā ziņā saprast, nu ka jā, nu es esmu arī iesaistīts tajā visā. Atcerēties, ka viņš ir mans bērns, nenozīmē atcerēties, jā, viņš kādreiz bija mans bērns, vai ne? Toreiz viņš man piedzima. Varbūt es arī to atceros, kā viņš man toreiz piedzima. Ok, bet tā pamatideja, ka es atceros, kas viņš ir tagad. Un svētais vakarēdienas tātad palīdz mums atcerēties, ka mēs esam viena miesa, mēs esam viena ģimene, mēs esam viena radītāja radīti, mēs esam līdzvērtīgi cilvēki. Nevienādi, nē, dažādi, bet līdzvērtīgi, vērtības ziņā, mīlestības ziņā, līdzvērtīgi. Un tad, kad mēs to pieminam, mēs to aktualizējam, tas kļūst par realitāti. Un tas ir, kas ir svētais vakarēdienas, kā jau esam runājuši, tā ir prakse, kur mēs nevis runājam par kaut kādām lietām, bet daram. Un tur, kur ir reāli cilvēki kopā, un viņi apsēžās pie šī viena galda, viņi ēd šo vienu maizi, viņi dzer šo vienu biķeri, kur viņi tajā agrākajā laikā, viņi to svinēja reāli, nu reāli. Un es domāju, to neviens nevar tur dansotājs ar dansošanu aizstāt, ka tu vienkārši apsēdies pie viena galda. Viņi to gan dara pēc tam, bet nu tas tā. Bet tā ir daļa no dievkalpojuma. Tā ir daļa no šī procesa. Es apsēžos pie viena galda ar citiem cilvēkiem. Un ja tie ir reāli cilvēki, tad mīlestība mūsu vidū kļūst reāli. Tas kļūst taustām, tas kļūst šeit. Un tas ir, kas ir Kristus. Kristus gars, Kristus klātbūtne. Tātad tur mēs īstenojam savu pateicību, mēs īstenojam savu kopību, mēs parādam to, ka mēs visi esam pie šī viena, apļa, pie šī viena galda. Nu jā, un pašās beigās dievkalpojums noslēdz, kā jūs zināt, ar svētības vārdiem no vecās derības vēl laikiem. Tas kungs lai tevi svētī un dot tev savu mieru un apgaismo savu vaigu pār tevi. Tie tādi lieli vārdi, kas kaut ko izdara, viņi sagatavo mums doties atpakaļ. Es teicu tā, ka tu esi ievilcis gaisu. Tu esi mazliet atcerējies, kā priekšā tu esi, kas ir tu esi, kas ir tava nākotne, kas ir tavas iespējas, kas ir tas, uz ko tu esi aicināts, kam tu piedēri. Un tagad ej, un nebaidies, un kalpo un darbojies, dzīvo ar prieku. Ejiet un kalpojiet tam kungam ar prieku. Un tas nav tikai lēts sauklītis. Tā pat tiešām ir tā ideja. Līdz tam mēs gājām bez tā prieka, bez tās sajūtas, kas mēs esam, bez tā uzstādījuma. Bet tagad mēs varam to darīt ar to.
Un līdz ar to es aicinu tātad skatīties jūs uz dievkalpojumu kā uz norisi, ko mēs visi kopīgi veidojam. Ja nav cilvēka, kas noliek ziedus uz altāru, nav ziedu uz altāru. Ja nav ziedu uz altāru, ir tāda sajūta, ka nav uz altāru ziedu. Respektīvi, ka te ir vienkārši, mēs esam ienākuši. Nu labi, tik trak nav, bet nu labi. Ja nav, kas noslauk putekļus, tad ir putekļains. Ja nav, kas spēlē, tad nespēlē. Ja nav, kas dzied, tad nedzied neviens. Ja nav, kas runā, neviens nerunā. Respektīvi, mēs paši to radam. Paši to radam. Un savā ziņā ar savu attieksmi mēs arī veidojam, cik tas ir nopietni vai nav nopietni. Un cik tas ir iedvesmojoši vai nav iedvesmojoši. Jo pieminot manus vārdus, cilvēks ir bara dzīvnieks. Un ja viņš redz, ka cilvēki dara lietas nopietni, arī viņš to dara nopietni. Ja viņš redz, ka te nevienam nekas neinteresē, viņš saprot, ka arī es. Nu kā tad es te viens te tagad? Tad viņam jau jābūt spēkam, viņam jau ir jābūt motivētam, lai pretotos tam visam. Bet ja viņš nav tāds, viņam ļoti svar, ka viņam iedod šo kontekstu. Un tāpēc šie praktiskie elementi šeit visi sanāk kopā un veido šo vienoto redzējumu. Pašā noslēgumā tad vēlreiz. Es aicinu jūs skatīties uz dievkalpojumu kā uz norisi, kas mēģina man ne tikai vārdos, bet vēl visos citos līmeņos un formās atbildēt vai parādīt atbildes uz virkni jautājumiem. Kas es esmu? Kā priekšā es esmu? Kāds es esmu? Kas ir mana dzīve? Kas ir manas iespējas? Ko nozīmē dzīvot mūžīgi? Kāpēc es domāju, un kāpēc es drīkstu domāt, ka viss manā dzīvē beigās atrisināsies labi? Un kā daļa es esmu? Kas, ar ko es esmu vienots? Un kas ir mana nākotne? Visi šie jautājumi ir dziļi personiski. Un dievkalpojums grib mūs iedvesmot un sakārtot uz to. Un es jums saku to tāpēc, draugi, ka vēlreiz, ļoti daudz, kas ir atkarīgs no tā, kā mēs sevi paši noskaņojam. Arī kā dievkalpojuma dalībnieki. Un man liekas, ļoti nosvāri saprast, ka es esmu atnācis šeit, un man ir iespēja saprast, kas te notiek vienā citā līmenī. Un ja es to saprotu, tad tas notiek, draugi. Tad tas notiek. Arī tad, ja ir pavisam vienkārši, es vienmēr atradīšu iespējas savu sirdi sasildīt. Un tas nebūs egoistiski. Jo īstenībā, ja es piedzīvošu šai dievkalpojumā Dievu klātbūtni, to jutīs arī citi. Un es palīdzēšu arī citiem to piedzīvot. Ja? Un tāpēc, lai cik mēs esam intermediāli un sazin kādi vēl tur saskatāmi interneta plašumos un dziļumos, nepamatīsim savu sapulces, tā ir viena ļoti vērtīga, garīga praksa. Jā. Un tas trakums jau ir tas, ka tajā otrā pusē ir arī dzīvi cilvēki. Un tas klusums jau ir tāpēc, ka kāds nerunā. Un mēs nerunājam, un ne obligāti tieši mācītāji nerunā. Arī mācītāji nerunā un dara lietas nepareizi, bet tādi mēs esam. Un es domāju, ka vienkārši jums jābūt neatlaidīgai, un jums ir tomēr jāsaprot, ka jūsu pienesums var būt un tā. Bet es piekrītu, ka mums visiem ir jāpārdomā par to, ka dīvainā kārtā vēlreiz mana klātbūtne, mana vienkārši naturāla klātbūtne pasākumos un norisēs ir ļoti interesants instruments, ar ko es citiem palīdzu un ar ko es arī atrodu tās īstās iespējas un tos īturos veidus, kā tur tos kontakts nodibināt un kā tur faktiski varbūt to klusumu pārvarēt un par spīti tam visam, teiksim, patiešām kļūt par daļu no kaut kā un tā. Jā, tu visi. Es jau piebildu par vakarību dievkalpojumu, jā. Tu te kā vai arī pamanīja, man jau veco vīziju paskaties, es nosakties, un citādi ir tieši raida. Un man arī radās sajūta, ka mums
daudz skumju, nu, kad viņš bija diezgan tāds skumjas, nu, mēs pirmkārt žēl par to, ka bija ļoti maz cilvēku, un otrkārt, jā, es ilgi, nu, tādu, es nezinu, vai tas ir kaut kāds mūsu kopējais, bet tāds viņš bija. Jā, nu, vēlreiz atkārtošu, ka droši vien, tāpēc jau es par šīm tēmām šeit mazliet arī runāju, droši vien, ka ne jau bez tā, kad arī es biju vakardienas divkalpojumā. Un tās pārdomas man tiešām ir, ka mēs kopumā to visu veidojam. Un es domāju, kaut vai tas, vēlreiz atkārtošu, ka tās rindas ir kādreiz tukšas, un tur jau kristīgajā leksikā tur ir vesela virkne, teiksim, skaistu izteicienu par šo tēmu, kā tur vēlns dansoties pa tiem soliem, kuros nav cilvēkam. Tā. Proti, tas jau, es saku, tāpēc tas rada uzreiz, tas viss saliekās kopā, un tas rada šo skumjo sajūtu. Nē, nu. Labi, es nekomentēšu. Bet es sacītu vēlreiz to, ka mums jādomā par šīm lietām un ar savu attieksmi, ar savu klātbūtni, ar savu pienesumu mēs kaut kādā ziņā arī dzen to visu veidojam. Jo tikai un vienīgi intelektuālais pienesums, protams, ir par maz. Respektīvi, tu nevari izmainīt šīs te lielās lietas. Tās prasa uzmanību, tās prasa vērību. Piemēram, nu, kāpēc, lai nebūtu kaut kādi cilvēki, kuri regulāri padomātu par to, kādā veidā, teiksim, nu, nezinu, padarīt šo visu mīļāku, smukāku, skaistāku, varbūt, ka mēs varam kaut ko izdomāt paši priekš sevis. To nevajag pārspīlēt, protams, vai ne? Bet tas ir tas stāsts, vai mēs jūtamies paši gaidīti un vai mēs gaidam citus. Bet pieminēt vēl pēdējais, pieminēt manas vārdus, tā nav tikai Lutera draudzes problēma, maigi sakot. Ir dažas vietas, kur tas izdodas varbūt bišķi labāk, tāpēc, ka tā ir tāda pašu uzturoša sistēma. Ir lietas, kur tas, protams, izdodas daudz vēl sliktāk. Tā kā mums ir iespēja izvēlēties, uz kuru pusi mēs gribam iet. Jā. Es biju iepriekšējā svētdienā, un tas bija to labāk no svētdienā. Jā. Svētdienā problēma, pēc nebija. Bet tā, kas tiek iemanīt, ir tas, kas man ļoti patīk, un man liekas, ka jūs to nepieminējāt, bet tā ir tā viens otrs sveikšana arī. Tā ir tāda ļoti, nu, tas ir moments, kas patiešām man šķiet daudz iedvesmo, un tas nav tikai tāds rituāls, es domāju, tajā brīdī ir ļoti, nu, tā pareizā kristīgā sajūta. Jā. Es domāju, tas ir viens no vēl elementiem, protams. Jā. Es zinu, ka atkal tāpat kā vakarēdienu, tāpat kā, nezinu, lūkšanas un vispārējo, mēs varam formalizēt arī šo lietu, vai ne? Bet, principā, katrs no šādiem elementiem, jums ir liela taisnība, ir papildus iespēja kaut kam tajā ledutiņā salūst, kaut kādiem kontaktiņiem veidoties, kaut kā justies mums, ka mēs neesam tikai atomi, bet ka mēs esam te kaut kāds vienots veselums. Jā, droši, tūlīt. Arī jūs, ja man mīdīsē jūs domas par šīm jaunajām prātēm, ne? Tieši tev, kur man norīs. Tur ir jautājumi. Jā. Nē, nu man jautājums tāds ir, vai kā jūs komentējat šo balsīs runāšanu, šo kolektīvo rokucēšanu gaisā un pēc mācītāju pieskaršanās krišanu pie zemi? Mans jautājums ir kāds, vai tā nav tāda, nu, cilvēkam atņemta spēja pašam sajust, vai viņam liek tās sajust? Jo tas arī jūs teicāt, ka tas ir tāds muzikāls skaisti iestudējums, vai tas nav, nu, nebaidīšos šī vārda hipnozes savā veidā, ka šiem cilvēkiem uz tiem milzīgajiem masām tiek iedarbināts kaut kas. Es sacītu tā, ka vārds hipnoze ir viens vārds, kā to var raksturot, protams, bet es domāju, ka tie ir kaut kādi fenomeni, kuri starp citu, es nezinu, vai jūs to zināt, ir samērā neseni. Šī harizmātiskā kustība nav īpaši agrāk atrodama par 1900. Gadu. Respektīvi, tā bija tāda ļoti mērtiecīga dažu cilvēku darbība, kur viņi, un tur vesela īstenībā tur varētu konspirācijas teorijas bīdīt no kurienes un kā tas viss tur īstenībā sākās, kuri ļoti mērtiecīgi mēģināja noimitēt viņu izpratnē, noimitēt to, kas tad vesela svētku dienā ir noticis.
Un viņi noveda sevi, es tā atļaušos sacīt, noveda sevi ļoti īpatnējā psiholoģiskā, psihiskā, garīgā stāvoklī, ko tad tālāk ir iespējams tiražēt, to ir tālāk iespējams, teiksim, pārnest. Bet jums ir pilnīgi taisnība, ka tas prasa kopējo aranžējumu. Un ja jūs, teiksim, šīs sapulces redzat, tad jūs varat redzēt, ka tur piedošanu, nu labi, okei, okay, tur ir kaut kāda improvizācijas vieta un elements, ko varbūt tas sludinātājs pats tur dara, vai ne? Bet, teiksim, tā tīri tehniski, tur ir ļoti konkrētas metodoloģijas, ar kurām, teiksim, ir iespējams attiecīgu psiholoģisku stāvokli izraisīt. Un šajā attiecīgajā psiholoģiskajā stāvoklī cilvēki uzvedās diezgan prognozējami, un tam līdzīgi. Kas attiecās uz mēlēs runāšanu, tā ir atsevišķa tēma, bet es to uztveru kā, kā lietu, kurā mūsu emocijām tiek dota nekontrolēta izpausme. Respektīvi, tas mehānisms ir apmēram tāds, ka tad, kad tev ir pilna sirds ar lietām, tu mēģini viņu noformulēt vārdos un kādreiz tev galīgi tas nesanā. Un tie vārdi liekas neadekvāti. Un tā ir ļoti daudzējais cilvēkiem tā sajūta, man pilna sirds, man tur plēš pušu, bet es nemāku to pat pateikt. Un tad tev piedošana noteiktā paņēmieniem ir iespējams to racionālās valodiskās daļas, to žņaugu paņemt nost, tā kā tad vāciņas ļoti atvainojas, un vienkārši izlaist kaut kādas lietas laukā, faktiski neartikulētā vai vāja artikulētā veidā. Un es par to runāju tik tehniski tā iemesla dēļ, ka tas nav specifiski kristīgs fenomens. Jūs to atradīsiet pie jūdiem, teiksim, dažās hasīdu kustībās, jūs to atradīsiet hinduismā. Tieši tāpat ir pilns stadions ar cilvēkiem, tieši tāpat viņi tur raustās un krīt gar zemi, tad, kad tās enerģijas viņos darbojas. Bet es, protams, tādā ziņā esmu diezgan uz zemes stāvošs cilvēks, un es uzskatu, ka tie ir vairāk psihiski fenomeni, psiholoģiski, ja tā drīkst teikt, fenomeni, nekā tas, ka mēs tagad sacītu, ka tā ir svētā gara vienīgā bez mazā izpausme. Tāpēc es esmu piesardzīgs, pieturos pie tā, kā apustulis Pāvils to teica, vai ne, viņš teica, es jau arī to māku un daru, vai ne, bet uzskatu, ka draudzē tas nav jādara, tāpēc ka, un tā bija senbaznīcas pieredze, ka beigu beigās tas viss kristietība uztais pa vienu, kā lai pasaka, tas ar laiku novienkāršo un noplicina mūs. Visas nedabīgas psiholoģiskas tehnikas un stāvokļi ar laiku mūs noplicina. Un tāpēc tas ir tāds uz vienu brīdi baigais tāds uzrāviens un blīkšķis, bet pēc tam tas tā kā norimst, un tev ir vajadzīgs aizvien jaudīgāks tas sludinātājs un aizvien spēcīgāk tie stimuli, lai tu vispār nonākt atkal tajā stāvoklī. Un tāpēc es vienmēr esmu jums teicis, ka manuprāt patiesa garīgums ir tāds garīgums, kas vērš mūs uz realitāti, un kurš ir savā ziņā ikdienišs. Jā, es līdz ar to es sacīju, ka, un vēl ar vienu stāvu uz to, ka īstenībā ideja par to, ka dievkalpojumam jābūt ir iedvesmojušam, pacilājušam, savā ziņā enerģiskam, nav nepareiza. Problēma ir cita. Problēma ir tajā, ka, piemēram, ja jūs būsiet ļoti bēdīgi, nu, piemēram, vai ne bēdas tika pieminēts, bet nu, tiešām, nu, reāli, nu, teiksim, nu, nezinu, tev ir nomirs kāds tūs cilvēks. Atkarīgs no mentalitātes, atkarīgs no personības tipa un tā tālāk, bet es pilnīgi varu iedomāties vienu cilvēku, kurš varētu piedzīvot pilnīgi pretēju efektu, nevis ka viņš pēc 5 minūtēm tiešām lēkā visiem līdzi, bet viņš vienkārši saprot, ka es esmu nonācis starp cilvēkiem, kas nesaprot, kas ar mani šobrīd notiek. Un tāpēc senbaznīcas vienmēr ir turējuši šo līdzsvaru. Viņš ir sacījuši, viņam jābūt iedvesmojošam, bet ne tādam, kur mēs pazaudētu kādus cilvēkus. Vai kādreiz tas vāciņš neliekās atpakaļ tā, kā vajag. Un tad arī traki. Es piekrītu, un galvenais, ka tas neko nerisina. Nu, respektīvi, nu, tu, teiksim, to begaistarungu dabū, bet tas nenozīmē, ka tu esi, teiksim, tur sakarīgāks cilvēks. Lai gan, protams, atkal, ja tā ir psiholoģiski tāda izlāde, tad varbūt tu uz brīdi paliec mierīgāks. Bet tā nav personības izaugsme, kā jūs varat pareizi to norādāt. Ja, draugi, mums ir jāiet uz priekšu, vai būtu tad pēc tam var. Kontemplācija. Tas
Nu, tur ir tā lieta, un paldies par šo norādi. Jā, es domāju, ka arī tas, ka tu esi varējis klusumu piedzīvot, var pārsteidzošā kārtā būt gan enerģizējoši, gan ziedinoši, gan palīdzoši. Jā. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim mazliet.